Tā iznāca, ka mana ģimene vienmēr nekad nebija padevusies tai padomju diktatūrai. Un ģimenes iespaids, zināmā mērā, atstāja uz mani iespaidu. Es nebiju ne pionieris, ne komjaunietis, ne arī partijā. Nu jā, bet te nebija tādi viegli laiki. Un es jau no tām skolēnu vai bērnu dienām biju ļoti pretvalstiski noskaņots Padomju Savienībai. Un, piemēram, viens gadījums bija tāds, ka mēs kopā ar savu klases biedreni, laikam tas bija 8. klasē, neko īsti no lielās politikas nesaprazdami, devāmies izlikt lozungus. Un uz lozungu bija rakstīts: nenodoriet graudus valstī. Tos mēs izlīmējam savu zīmētos plakātus tuvējā sovhoza centrā. Nu, protams, ka neviens mūs nenoķēra, kaut arī skaidrā rokrakstā viss bija rakstīts. Un tā dzīve turpinājās, un pēkšņi pienāca tāds brīdis, kad 7. klasē es biju sarakstījis tādu lūdziņu savai klasē, un mēs spēlējam skolā teātri, un beigās mums saka, šitas teātrītis būtu jāved uz pionieru salidojumu. Bet Annai nav kaklauta, viņa nav pionieris. Ko darīsim? Un tad izdomāju, ka labi, lai iet bez kaklauta, bet mēs viņu uzņemsim kā viesi. Tātad es biju pionieru salidojumu viesis. Ja? Un mēs labi nospēlējam to lūdziņu, dabījām vēl kādu dāvanu. Tā. Bet tālākajā gaitā, kad es nonācu jau šeit Slīteres rezervātā, 79. Gadā mēs izcēlāmies no Rīgas, un es kļuvu par Latvijas pirmā rezervāta administrācijas zinātnisko direktoru. Un, jāsaka, ka arī šeit tā dzīve viegli neturpinājās, jo bija iebraukšana tajā zonā, kas bija aizliegtā zona, pierobežas joslu. Ja. Katreiz vajadzēja meklēt atļauju katru gadu. Ja, un kamēr tajā 79. Gadā pavisam pārceļamies uz šo māju, sākam dzīvot. Māja bija gandrīz vai sabrukusi, un tagad nav labākā stāvoklī. Sākās, jūs jau paši visi to zinat, ja, ka sākās tāda it kā trauksme tautā, un viņa vairs nebija apturama. Un es meklēju sakars ar LNNK, to radikālāko organizāciju, kas toreiz bija, kurai šajā pusē bija nodaļa Rojā. Un tad sākās doma par to, kad būtu jāorganizē vietējā publika, lai viņa varētu tā aši piedalīties arī turpmākajos atmodas procesos. Un es kļuvu par Kurzemes lauku rajonu, lauku pašvaldību, tādu tautas frontes vadītāju. Par pilsētām šajā pusē atbildēja tagad aktīvais kā lai saka, arī bijušais deputāts Pēters Simpsons. Ja? Un tā mēs abi divi kopā par šo pusi bijām gan domnieki, ja, bijām gan visos domas kongresos, un sākam to darbību. Un
Ļoti bieži toreiz tās vēlēšanas bija citādākas, vajadzēja savākt tik un tik atbalstītāju dažādos pasākumos, kuri notika sabiedrībā lielākajās vietās. Un tai skaitā arī robežsargu mītnēs. Ja? Un tad, kad mēs paskatījāmies vēlāk balsošanas rezultātus, par mani bija nobalsojis viens zaldātiņš, bet par manu galveno pretinieku partijas vadītāju Aldi Zumbergu arī viens. Un tā kā es biju Tautas frontes atbalstītais deputāts, tad diezgan viegli tiku ievēlēta arī Rīgas LTF domē. Tur mēs satikamies arī ar Viltu Čebatrijonaku un daudziem citiem, kuri tagad arī ir kļuvuši aktīvi. Bet es domāju, ka galvenais nopelns, kāpēc mēs tā nešaubījāmies, kad nu, padomju var ir ienaidnieks, ja? Tas bija tomēr ģimenes nopelns. Zināmā mērā ļoti maz. Es laikam nebija pārāk uzticama persona, bet tad, kad mēs sarīkojam pirmo tādu tautas gājienu uz 18. novembrī no tautas nama Mazirbē līdz jūrai, tad man gan piezvanīja no pietējās partijas komitejas un teica, Anna, kas jums tur notiek? Kas to visu organizē? Es saku, nu cilvēks sanāk, iet, nekas priesmīgs, viņi jau nekas liks nedara. Karoga arī bija, protams, un uguns, kur nedzinājām. Un tas pacēlums, kāds toreiz bija tautā, es nevaru iedomāties, kad viņš rastos tagad. Gan jau rastos, jo tautai arī ir sava saprašana, kurā brīdī paklusēt un kurā brīdī izslēties pilnā augumā. Un, ja Dundaga tagad ir tāda, zinamā mērā, pasīva šajos politiskos jautājumos, tad toreiz atmodas gados gandrīz katrs cilvēks bija tautas frontē. Paldies Dievam, ka šie dokumenti ir saglabājušies, mēs viņus esam nodevuši vietējos arhīvos un varam tikai pavarīnīties, ka gandrīz visi iedzīvotāji bija tautas frontes pusē. Par nacionālās neatkarības kustību es iestājos tāpēc var būt, kad man Rojā bija daudz paziņas, arī mana pirmā deputāta palīdze bija no Rojas, un tur veidojās pirmā nacionālās neatkarības kustība, kuru tā varētu teikt apkopa un vadīja Ģuris Dobelis. Es domāju, ka tas nebija tikai šajā pusē, ka tas bija visā Latvijā. Tās jau bija īvā tādas, nu, kā saka, drosmīgie izgājieni. Un, ja tauta pamostās, tad viņi ir pamodusies. Un nekas vairs nevarēja šo kustību apturēt arī tagad, ja tāds gadītos tāds brīdis, kad būtu ļoti nopietni Latvijai jāizšķirās, es domāju, ka šie cilvēki atkal atgrieztos politikā.
Bet pēc tam iestājās tāds klusuma brīdis, mēs deputāti projām kaut kur, ja. Un it kā nebija tādas pārāk ciešas saiknes. Kaut arī mēs Talsu rajonā ļoti ilgi braucām uz šeienu, pirmajās saimās, toreizējā augstākajā padomē, kad pasludinājām neatkarību 4. maijā. Tas bija, tā saikne bija ļoti cieši toreiz. Braucam atbildēt uz jautājumiem. Vienīgais, kas mazliet manā turējās, bija toreizējās, kā lai saka, tautas varonis Einārs Repše. Ja? Viņš tā mazāk parādījās šajā pusē, kaut gan, kad viņš nāca zālēs iekšā runāt, tad tants ar puķēm sagaidīja viņu vienmēr un teica, lūk mūsu nākošais prezidents. Bet beigās jau tas prezidents kaut kā aizrāvās ar ļoti daudzām citām labām lietām un it kā atrāvās arī no šīs sadarbības ar vietējiem iedzīvotājiem toreizējā Talsu rajonā. Protams, tas bija risks, jo gan bija šie partijas biedri, kas bija, tas ir komunistiskās partijas biedri, kas bija diezgan daudz augstākajā padomē ievēlēti. Nebija drošības, kā viņi balsos, kaut arī visi teica, būs kārtībā, būs 137 vai 138 balsas. Kad Interfronta nebalsos neviens, tas arī bija skaidrs. Bet tad, kad nolasīja skaļi balsošanas rezultātus, tad aplausi, mūsu pašu aplausi sev, ja, bija neaprakstām. Ja. Neaprakstām skaļi, visi bija priecīgi, un tas tikai apstiprināja to, kad jebkurš cilvēks, kas bija ievēlēts toreiz augstākajā padomē, viņš tomēr tos galvenos mērķus saprata. Latvijai ir jābūt pilnīgi un galīgi brīvai. Izdotos. Nevar apspriest nemaz tādu jautājumu, jo tie minējumi, kad varbūt, kad neizdosies, varbūt nenobalsos, tādi mēģinājumi bija, runāja arī Interfronts cilvēki ar mūsu cilvēkiem, Tautasfronts cilvēkiem, bet nepadevās neviens. Ja? Tas bija tas vilnis vēl tautā. Būtu otra revolūcija, es domāju, jo to mēs nevarēju kabatā iebāst un noslēpt šo kustību. Un arī cilvēki vairs galīgi neticēja Hruščova iniciatīvām, ja, lai arī viņš centās it kā tās puses izglīdzināt. Tie bija citi laiki, ja bija iestājušies, un tagadējā paudze jau vairs neskatās uz austrumu pusi, viņi skatās uz rietumu pusi, ja. Un varbūt nemaz nav tik ļoti jānosoda tie cilvēki, kas brauc mācīties uz rietumiem un pēc tam varbūt paliek arī strādāt dažus gadus. Viņi gūst labu pieredzi un viņi skaidrām acīm redz, skaidrāk nekā mēs kādreiz, ja, redz, ka tādā iekārtā, kā to ir nodibinājis Putins, viņi nu gan negribētu dzīvot. To nemaz tik viegli nav aprakstīt, ja?
Protams, kad tie notikumi bija ļoti spilgti, kaut vai Baltijas ceļš. Ja? Es domāju, ka arī zināmā mērā iekšpusē bija tādi cilvēki, kas varbūt bija divkosīgi. Viņi bija gan tautas frontē vai Nacionālās neatkarības kustībā, bet viņi neuzdrošinājās vairs izlīst ārpusē. Un, protams, šādi cilvēki vēl tagad arī ir mūsu vidū, jā, kas varbūt sapņo par labiem amatiem bijušajā Padomju Savienībā. Tā var gadīties, jā. Nu, es domāju, ja man būtu jāizšķirās par nosaukumu 4. maijam vai Baltā galdauta svētkiem, man liekas, tas īsti tā neiet kopā. Nedrīkst pazaudēt šo nosaukumu 4. maijs kā neatkarības atgūšanas diena. Un ja tagad es pārskatu savus dienas grāmatas, es redzu to, kā toreiz darbojās Levits. Vienīgi man ir žēl, kad visās tajās intervijās, ko Levits runā, visi piemin tikai Levita nopelns, bet bija jau arī mūsējie, kas rakstīja apsītus, piemēram, ja? Kas tikpat aktīvi piedalījās šīs neatkarības deklarācijas veidošanā. Ja? Nevajag savējos aizmirst. Vajadzēja izdarīt visu, ko es gribēju darīt, bet to nevarēju. Bet galvenais ir tas, ka jau tajā laikā es ārkārtīgi baidījos tikai nenoprivatizējam Latvijas mežas. Un izdevās iedabūt likumā, un vēl tagad tas nav izmainīts, ka Latvijas meži, kuri uz pirmās Latvijas, tas ir 18. gadu Latvijas ieteikumiem, bija valsts īpašums, kuru nedrīkst izpārdot. Ja? Un šo normu praktiski saglabāt. Un tagad es baidos, ka gudri vīri un vēl gudrākas sievas, ka neizdara to, ka neizmaina šo likumu. Ja? Jo vienai daļai ir jāpaliek valsts īpašumā un nedrīkst atļaut dažu lielāko uzņēmumu. Tādu bija 5, ko mēs toreiz nolēmām. Nedrīkst viņus izjaukt, nedrīkst viņus privatizēt, jo nekad nevar zināt, kas ir tas cilvēks, kurš to privatizāciju pieprasa un paņem visu sen. Bet kļūdas ir. Kļūdas mēs darījām, bet es to sapratu. Es pat rakstīju centrālajās avīzēs, ka nedrīkst šos sertifikātus ieviest. Bija jau piemēri Čehijā, bija viņi ieviest un pēc tam ļoti nosodīti, bet kaut kā lauksaimniecības universitātes cilvēki, kas nebija ievēlēti saimā, noturēja to kanti pareizā savā virzienā, jā, un tie sertifikāti tika ieviesti, bet tas vēl nebūtu nekāda lielā nelaime, bet kad viņi tika pārdoti un viena daļa šos certifikātus sapirkās, kā toreiz runāja, 5 cilvēki sapirkuši milzīgas daudzumas certifikātu, ko gan viņi ar to darīs. Bet ļoti ilgi noturējās tā tieksme arī visus lielos objektus privatizēt par sertifikātiem. Un sertifikāti bija pārdoti. Ja sertifikāta vērtība bija daudz lielāka, bet tajā
Brīdī viņas pārdeva pat par latu, pat par santīmiem. Laikam gan par repšu naudu. Ceturtais maijs ir neatkarības atjaunošanas diena. Var uzklāt baltu galdaut, bet 4. Maiju nedrīkst saukt par baltā galdaut svētkiem. Un vēl laukumu varbūt šādā sakarā pievienot. Bet 4. Maijs, nu labi, tas sastāv no cipara un vārda, ja? Varbūt tas nav tas veiksmīgākais nosaukums, bet tas tā ir neatkarības atgūšanas diena. Un to nu gan pazaudēt nevajadzētu. Lai arī jaunā paudze to atcerētos,